Latvijas prezidents Edgars Rinkevičs norādījis, ka Ukrainas prezidenta viesošanās mūsu valstī ir iespēja apliecināt Latvijas atbalstu Ukrainai tās integrācijā Eiropas Savienībā un Eiroatlantiskajā integrācijai. Vienlaikus izziņot arī jauna Latvijas palīdzības pakotne Ukrainai, bet tagad tiek gaidīts, vai Eiropadome vienosies par 50 miljārdu eiro atbalstu Ukrainai. Uz interviju šorīt mums pievienojas Eiropas parlamenta deputāte Inese Vaidere. Labrīt. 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 Volodimirs Zelenskis vakarā preses konferencē teica, citēju, rietumu partneru atbalsta kavēšanās cena ir liels upuru skaits Ukrainā. Jūsu viedoklis vai iekšējās nesaskaņas par atbalstu Ukrainai Eiropā tiks atrisinātas? Nu, es, protams, 100% nevaru prognozēt, bet katrā ziņā tendence ir parādījusies, ka atrisinājums varētu būt tuvu. 1. Februārī sanāk Eiropadoma un līdz tam ir jābūt jau daudziem soļiem spērtiem. Pirms pāris dienām notika tā saucamā daļējā vienošanās par to, kāds tas plāns varētu būt, kas būtu Ukrainai jāizdara, kas ir mums jāizdara, un tur Ungārija uzvedās mierīgi. Tā kā, nu, pašlaik vēl ir tā prasība, ka vajadzētu šo palīdzību, 4 gadu palīdzību sadalīt ik pa gadam. Nu, tas nozīmē, ka atkal Ungārija varētu šantažēt Eiropu, es tomēr lietotu šo vārdu, ik gadus, un tas nebūtu pieņemami. Tāpat manā skatījumā nav pieņemami, ka mēs uzpērkam Ungāriju, atlaižot, teiksim, viņas bloķētos līdzekļus, jo jūs zināt, ka Ungārijā ir konstatēta, diemžēl, gan arī problēmas cilvēktiesību jomā, gan valsts pasūtījumos, gan arī citās jomās, un pirms lēmuma par kandidātu valsts piešķiršanu un vēl vairāk par sarunu uzsākšanu, nu, tika atbloķēti šie līdzekļi. Es uzskatu to par nepieņemumu. Ungārija jāuzvedās tieši tāpat kā visām pārējām valstīm. Es gribētu vēl vienu lietu pastāstīt. Ir tā saucamie pilotu projekti, ko tiesības izstrādāt katram Eiroparlamentārietim. Es ar to arī nodarbojos. Un ir izstrādāts pilotu projekts, kā konfiscēt iesaldētos Krievijas līdzekļus, kā jūs zināt, ir gan oligarhu līdzekļi iesaldēt, gan arī Krievijas centrālās bankas līdzekļi, un tās summas ir 100 miljārdu. Un tagad šis mans pilotu projekts, kas tika atbalstīts 500 000 apmērā, tiek īstenots Eiropas komisijā un tiek pētīts, kā šos iesaldētos līdzekļus izmantot izmantot Ukrainas vajadzībām, proti iesaldētos līdzekļus konfiscēt. Mēs esam tiesisks veidojums Eiropas Savienība, tāpēc mēs nevaram vienkārši tā, kā to kādreiz rīkojas Krievija, ir tas jāizdara likumiskā kārtā, un tas nav vienkārši, jo tas ir tāds bezprecedenta gadījums. Un šo visu valsts atbalstītu? Šo tiesiskā ceļā līdzekļu konfiskāciju, es domāju, atbalstīt visas valsts, jo ir runa par likumiem, ir runa par starptautiskām vienošanām. Es neesmu dzirdējis, ka kādam būtu pret to. Jo jūs jau arī varbūt esat dzirdējuši, ka šie procenti, kas ir iegūti augļi no Krievijas iesaldētiem līdzekļiem, tie jau sāks tikt izmantoti Ukrainas vajadzībām, bet ir vajadzīgs arī konfiscēt šos līdzekļus. Un tiešām tas ir tas darbs, ka man ir arī prieks, ka šis projekts ir izdevies. Un par šiem 50 miljārdiem runājot, nu, kopš kara sākuma jau Eiropas Savienība ir izmantojusi Krievijas apkarošanai šos 50 miljārdus, bet vēl 50 miljārdi ir ļoti vajadzīgi Ukrainai, tur pilnīgi piekrītu Zelenska kungam, tas, ko viņš teica, ir ļoti svarīgi. Un vēl viena lieta, jūs runājat par to, vai mēs varētu pieņemt lēmumus, vai būtu šī vienprātība. Es domāju, ka arī tas, ka mēs esam Eiropas parlamentā, tieši šajās dienās veidojam ar ārvalstu kolēģiem kopā vēstuli Metsolas kundzei par tā saucamā Eiropas Savienības līguma 7. panta piemērošanu, kura rezultātā, ja šī valsts Ungārija regulāri pārkāpj mūsu vērtības. Un es domāju, tas, ka šī valsts atbalsta Krieviju, agresoru valsts, kas pārkāpj jebkuras līgumus, tas ir nopietns pārkāpums, tad ir iespējams iesākt procedūru, kuras rezultātā Ungārija varētu zaudēt balss tiesības. Tās veto tiesības, jā. Jā, lūk, un tātad šis process nav viegls, jo vispirms jāsavāc pierādījumi, pēc tam ir iespējams Ungārijai arī paskaidrot, kā tas viņu prāt ir pastāvīgi, pēc tam ir dažādi 4/5, 2/3 balsojumi, tas ir diezgan sarežģīts process.
Bet cik ilgs apmēram tas process nu, varētu? Tas varētu nebūt pāris mēnešu jautājums. Tā kā tas vai izdevies uzzināt jūsu kolēģi no Ungārijas viedokli par šādu jautājumu? Ziniet, pēdējā laikā man kaut kā grūti ar viņiem runāt, jo jau kopš kara sākuma es esmu prasījis, nu bet kāds tad ir jūsu risinājums, ja ne mums militāra palīdzība, ja ne agresora apturēšana? Un ziniet, atbildes jau nav. Viņi, nu, lielākoties, nu, mums vajag vairāk lietot diplomātiju. Nu, kāda tur diplomātija, ja cilvēki tiek nogalināti? Tā kā es domāju, protams, viņi par to nebūs priecīgi, bet es domāju, tas ir labs signāls, ka tomēr visas Eiropas Savienības valsts ir pret tādu nostāju, kas ir Ungārija. Nu, protams, Orbāns liekas milzīgs varons savā valstī, viņš lūk visu Eiropu skatās un visi tieši ar viņu diskutē, bet šis balsstiesība ierobežojums varētu būt viens no līdzekļiem. Nu, tā kā mēs cīnāmies par visu laukumu, mēģinām gan šos līdzekļus piešķirt un vēl par šiem 50 miljārdiem, ko jūs jautājāt. Protams, ka Eiropas komisijā tiek strādāts arī pie plāna B, ja gadījumā būtu tā, ka tomēr Ungārija izmanto šīs veto tiesības, tad ir iespējams, ka tās dalība valsts, kas ir ar mieru palīdzēt, Ukrainai varētu solidāri katra izmantot savas tiesības palīdzēt. Nu, tātad tas tiktu garantēts ar Eiropas Savienības budžeta līdzekļiem, notikt arī aizņemšanās finanšu tirgos. Tā kā es esmu tiešām pārliecināta un... Par cik lielu finansējumu jūs tādā gadījumā runājat? Mēs runājam par šiem 50 miljārdiem. Kopā dārītam. Jā, tātad, nu, uz dalību valsts 26, tas būtu iespējams. Un vēl viena svarīga lieta ir, ko mana mazlietiņa pārsteidza Vācijas kanclers Scholz. Kā zināms, tad Vācija pēc Amerikas Savienotajām valstīm ir otra lielākā palīdzētāja Ukrainai, ka viņš mudināja arī pārējās dalību valsts iesaistīties labāk, jo Nu, Vācija ir apmēram ziedojusi 17 miljārdus, pēc tam apvienotā karaliste gandrīz 7 miljārdus, bet Francija tikai kādu pusmiljārdu un Spānija vēl mazāk trešdaļ miljārda. Tātad arī nu, šīs valsts ir tiek mudināts mazlietiņi saņemties un vairāk palīdzēt. Tā kā Vācija lēni iešūpojas, bet tagad ir iešūpojas. Tas, ko mēs nu patreiz ziņās vēstījām, ir graudu imports Latvijā, Eiropas Savienībā kopumā. No Latvijas politiķiem ir atšķirīgs viedoklis par Krievijas graudu importu. Tādā ziņā, ka viens saka jāizliedz nacionālā līmenī, cits saka, tas ir jābūt tādam kopīgam Eiropas lēmumam. Vai vispār šajā jautājumā graudu imports var panākt vienotu Eiropas lēmumu? Tas nevarētu būt viegls lēmums noteikti. Es būtu par to, ka mēs varētu tādus nu, asākus soļus spērt, jo piemēram? Piemēram, mēs varētu domāt par to, kā šo graudu importu arī aizliegt. Bet nacionālā līmenī, ja? Gan nacionālā, bet es tomēr priekšroku dot šim kopējam Eiropas lēmumam. Bet kāpēc nevar līdzīgi kā ar gāzi nacionālā aizliegt? Protams, ka var. Protams, ka var, jo arī sākumā bija tāda liela cīkstēšanās, ko mēs darīsim bez šīs gāzes, ko bez naftas, bez akmeņogliem, kā redzam, varam iztikt. Un arī sevišķi šajā gadījumā, ja mēs, nu, es tādu lielu Latvijas zaudējumu neredzētu, ja mēs parādītu stingru nostāju, nu, cik ilgi mēs varam paši ar savu naudu finansēt Krievijas karu. Tā kā es domāju, ka valdība šeit meklēs avotus, kā aizliegt šo tranzītu, un, bet, protams, arī mums ir jāmeklē ar Eiropas kopējas risinājums. Tas, protams, būtu daudz labāks. Bet tad ar to importu tas būtu reālāk, jo tranzīts, es saprotu, tas jau pavisam sāpīgs jautājums Eiropas Savienībai būtu. Ar importu tas ir mūsu lēmums. Tas ir mūsu lēmums, gal galā to mēs varam aizliegt un valdības lēmums, es domāju. Tātad jā, un es domāju, ka šāda soļa būtu sperama. Protams, man nav varbūt zināms visas nianses un tas, ka mums arī ir tomēr zināma atbildība arī pret tām valstīm, kas varbūt cieš badu, kā Āfrikas valstīm. Tātad tas noteikti varētu būt pretarguments, lai vispār aizliegt šo tranzītu, bet tomēr jāņem vērā, ka ir pamatots aizdomas, ka šie graudi varētu tomēr nākt arī no Ukrainas. Un tāpēc vēl divkārši es domāju, ka mums Krievijas graudi manā skatījumā nudien nav vajadzīgi. Jā, šobrīd ir janvārs un skaidrs, ka janvārs Latvijā asociējas ar barikāžu laiku 1991. Gadā, kad bija šī nevardarbīgā pretestība un cīņa par brīvību. Šobrīd Ukraina asiņaini cīnās par savu brīvību un arī šis importa jautājums, arī citi jautājumi, arī tas vēstis, ko Latvija vienmēr nodod saviem partneriem Eiropas Savienībā. Nu, tas ir jautājums, vai esam piemērs diskutējot par tādiem jautājumiem, kur iespējams citām valstīm tas priekšstats ir krietni mazāks.
Ziniet, mēs izskatāmies vispār diezgan labi uz kopējā fona. Arī tas, ka mēs esam palīdzējuši gandrīz 1% apmērā Ukrainai no mūsu nacionālā koprodukta, tas jau vien ir labs signāls. Un es domāju arī tas, ka mēs tādas, nu, mēs latvieši esam tādi varbūt klusi, mierīgi, bet ja mēs tiešām jūtam kādu apdraudējumu, ja, tad mēs spējam būt ļoti vienoti. Un to arī redz ļoti rietumos, un es pat esmu skaidrojusi jau daudz gadus, kāda ir mūsu vēsture un kā būtu vajadzējis izturēties pret Krieviju. Jo 2008. Gadā Krievijai bija jāpārslēdz līgums par strateģisko partnerību. Un mēs toreiz panācām, ka šis līgums netiek noslēgts, jo mēs gribējām konkrētu līgumu, kur Krievija konkrēti apņemās, kas jādara katrai pusei. Krievija gribēja nu, tādu puslapiņu, apmēram tā, nu dzīvosim draudzīgi. Tā kā es domāju, mēs esam labs piemērs un tieši ar to, ka mēs nestreikojam par katru lietu, ka mēs nededzinām mašīnas ielās, ka mēs neapmētājam policistus ar akmeņiem, tas izraisa ļoti lielu cieņu, ka mēs, protams, panākt lietas savādāk ar noteiktību, ar stingrību, un tas būtu jādara, man liekas, šajā gadījumā visos virzienos, kur mēs turpinām barot Krievijas karu Ukrainā.